Sākam sezonas noslēdzošās 35 minūtes, kas izšķirs, lai mēs spēlēsim B, ne meistarības A grupā. Tā vismaz runāja zinātāji pirms spēles. Rezultāts 2-1. Auda pagaidām priekšā. Cerams arī turpināt būt priekšā. Iecavai! Stadionā valda emocijas, ieradušies daudz Iecavas vecāki, arī mūsējo netrūkst. Māmiņas ļoti komentē tiesnešu darbību. Bet kaut kā jau jāsasildās. Neskavējās, ne treneris. Netais sodu.
Vienīgais, kas pietrūkst, ir karsta pīrādziņa un tēja daudziem faniem. Ja, otra. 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 Ja, otra
rezultātiem maiņa. Davidkungs dodas izpildīt stūri sitienu. Ko dar pārējie? Treneris norāda, ka tiek spēlēts lauku futbols šobrīd. Давай, потом поговоришь в раздевалке. Попроси остаться здесь дальше. Piesaties! Labi!
Vicky. Давай, Алста, больше! Окей. Šis bija spraigi. No. Ok. Es atvainojos par savām emocijām. Oh. Pirmo reizi kāds mājas stadionā atbalsta mājas komandu. Skaļi. Bet bumba vēl tā kaut ko tur. Nu! Ah! Tas bija tik tuvu!
Ļoti sāsnājas pēc sāsnāt spēle no mūsu puses pēdējo pārspinošu laikā. Aizraujoši. Iet savu atradu vainīgo. Ei, tas vēl dzīvo pagātnē. Tiesnesim man, iecās treneriem, man liekas, viena zeltnā jau bija, uzprasās laikam uz otro, bet nu, sezonas pēdējā spēle var jau atļauties. Šim jauneklim teica pļaut pretinieku. Pat tak teica, ka jāpļauj esot. Nu tad rekur arī dabūja bumerangs atpakaļ, nu. O, rekurs. Vēl atpureši tu līdz. Jau, atpakaļ no laukas. Ho, ho, ho.
Zvani 113, nu. Domāja federācija savs cilvēks vietā. Zvani 113, ko tu panika? Kurš savs cilvēks? O, te jau federācija tiek piesaukt. Nu, labi. Tas pēc jautri. Oi, labs. Vecāk uzvelk spēlētājs, spēlētāji uzvelk tas no vecākiem. Par ko? Там больше всех сзади рот открываете. Вы бы хоть слово бы ему сказали. Par ko? Arī Latvijas federācijas spēlē ir jābūt jānodrošina, ir arī šitas te kaut kāds medicīniskas personāls. Zvani uz Latvijas federāciju, kas tev ir? Kur tu mums piečukarējies? Kādi sakari? Zvani Latvijas federāciju, ko tu pie mums piečukarējies? Nevajag teikt, lai pretinieki pļauj. Uzvelk pašu zem. Šis tā svarīgs spēle ir? Es nezinu. Ar jums kaut kas izšķirās? Nē, nu mums ir laikam, vai mēs tur tiekam tajā BA grupā? Nu šitais ir zināms tiesnesis, viņš... Kurš saka, ka klasna? Es vienkārši skatos spēli. У нас приезжает Вася, который по ушам Ецеля получает. Ну хорошо, что ты не понимаешь. Тогда не говори со мной, если ты не понимаешь. Ой. Ну, давай, скатаемся в футбол, бедзем дырстес. Мы стеснешь с нас, прежде, ну... Pirmā reize tik skaistlīgi spēlē šajā sezonā no vecāka puses. Pēdējās 5 minūtes. Ej,
Okay. Okay, ir spēlētāja maiņa. Jā, palikušas ir cik 4 minūtes, 3-1, dāvis izpilda. Paliec kājās, paliec kājās! Ko? Jā, tā es redzēju. Būs jāskatās video atkārtojumā. Tur pēc skaņas var dzirdēt, kā viņam kājām mums ir. Treneris iebiedrēts, tiesnesis iebiedrēts. Tagad protests nebija. Kas? Tagad protests nebija. Cik ir palicis, principā pēdējais uzbrukums, pēdējais stūrs varētu būt. Ir 7 minūtes pilnais laiks. Ir aiziet arī pretnieku vārtsargs. Un spēle ir beigusies. Saspringa spēle.
Tātad sezonas pēdējā spēle ir beigusies. Sagaidīsim arī atvadīšanos.